Es tev pastāstīšu vieglāko veidu, kā atrisināt jebkuru lineāru vienādojumu. Kas ir lineārs vienādojums? Lineārs vienādojums izskatās kaut kā šādi. Tātad mums ir x, bet viņš nav ne otrajā pakāpē, un viņš nav arī saucējā. Vienkārši parasts x. Un visur, kur ir šāds parasts x, tos mēs saucam par lineāriem vienādojumiem. Un kā tad atrisina šādus vienādojumus? To visu atrisina pēc viena un tā pašā algoritma. X sūta uz kreiso vienādības pusi, visus saskaitāmos, kas satur x uz vienu pusi sūta, un visus skaidrus uz otru pusi. Tātad šajā gadījumā mēs paņemsim +4 un nesīsim uz otru pusi. Rakstam 2x ir vienāds ar, tātad +4 mēs pārnesam uz otru pusi, tātad mainījās zīme, -4. Tagad mums x ir vienā pusē un skaitļi ir otrā pusē. Un pēdējais, kas mums jāizdara, ir jāizdala ar to skaitli, kas ir priekšā x-am. Tātad šajā gadījumā dalīts ar 2. Mēs iegūstam x ir -4 dalīts ar 2, tad x ir -2. Tātad pirmais solis x uz vienu pusi skaitļi uz otru pusi, un otrais solis izdala ar to skaitli, kas ir pie x-a. Un vienādojums ir atrisināts. Es tev parādīšu, kā atrisināt jebkuru kvadrātu vienādojumu, izmantojot lielo D. Tātad, kas par kvadrātu vienādojums? Kvadrātu vienādojums ir tas, kur lielākā pakāpe, kas vienādojumā, ir x kvadrāts, un neviens x arī nav saucējā. Jeb vispārīgajā formā ax kvadrātā plus bx plus c. Un pirmais, ko mēs darām, izmantojot šo vispārīgo pierakstīšanas formulu, mēs varam noteikt, kas ir a, kas ir b un kas ir c. Tātad a būs 2, b būs -1 un c būs -3. Tagad mēs ņemam lielo D, jeb diskriminantu. Diskriminanta formula ir b kvadrātā minus 4ac. B mums ir -1, tātad mums iet -1 kvadrātā, minus 4 reizināts ar a, kas ir 2, un reizināts ar -3. Tātad mēs iegūstam, tātad 1 plus 24 ir 25. Tagad uzrakstīsim saknes. x1, 2, sakņu formula ir tātad minus b plus mīnus, varētu sakt no diskriminanta, dalīts ar 2a. Tātad b mums bija -1, tad mīnus b būs 1, un tātad plus mīnus kvadrāts sakne no diskriminanta, kas mums ir 25, varētu sakt no 25, jeb tas ir vienkārši 5, un apakšā mums ir 2 reiz a, jeb vienkārši 2 reiz 2, kas ir 4. Nu, un tad sakne numur 1 būs 1 plus 5 dalīts ar 4, kas būs 6 dalīts ar 4, kas būs 3 otrās. Tātad otrā sakne būs 1 mīnus 5 dalīts ar 4, kas būs mīnus 4 dalīts ar 4, kas būs -1. Pirmkārt, nosaka koeficientus a, b un c. Otrkārt, izrēķina diskriminantu pēc diskriminantu formulas. Un treškārt, atrod saknes pēc sakņu formulas. Un vienādojums ir atrisināts. Ja tev gadījumā ir piemirsusies vieta teorēma, tad šis ir ideāls video, lai atkārtotu šo konceptu. Tātad, ko darīja vieta teorēma? Tagad pie x kvadrāta nebija neviens skaitlis, tad vieta teorēma palīdzēja ātri uzminēt kvadrāta vienādojuma saknes. Tad vieta teorēma bija, ka x1 plus x2 būs minus b, tad pretējais skaitlis koeficientam pie x, kas šajā gadījumā būs 5, un tad sakņu reizinājums būs trešais brīvais loceklis, jeb c, kas būs 6. Un tad izmantojot šo sakarību, kas pasaka, ka sakņu summa ir 5, bet reizinājums ir 6, mēs varam uzminēt, ka kvadrāta vienādojuma saknes ir 2 un 3. Advancētāks veids būtu te maliņā pierakstīt, ka summa būtu -4, tātad pretējais skaitlis, un reizinājums būtu -5, un tad uzreiz rakstīt pēc vieta teorēmas, saknes ir 1 un -5. Un vienādojums ir atrisināts. Es tev parādīšu, kā atrisināt kvadrātu vienādojumu, izmantojot palīgu vienādojumu. Ir veidu, kā ar vieta teorēmu atrisināt vienādojumu, kas nav domāts vieta teorēmai. Tātad mums ir šāds vienādojums, un kā mēs redzam, pie x kvadrāta ir skaitlis. Tātad šis nav tas labākais piemērs vieta teorēmai. Bet, izmantojot palīgu vienādojumu, mēs varam pārtaisīt viņu. Mēs rakstam ar vārdiem palīgu vienādojums, un tad, izmantojot citu burtu, pārakstam to pašu vienādojumu, izņemot mēs to skaitli, kas ir priekšā x kvadrātam, piereizinam pēdējam skaitlim. Tam sanāk a kvadrātā mīnus a mīnus 6 ir 0. Un šo gan mēs varam atrisināt ar vieta teorēmu. Sakņu summa mūsu pretējais koeficientam pie a, tātad 1. Sakņu reizinājums būs brīvais loceklis, jeb -6. Un tad, zinot sakņu summu un reizinājumu, mēs varam uzminēt, ka viena sakne ir 3 un otra ir -2. Un vienādojums nav atrisināts. Bija jautāts noteikti, kāds ir x, jā, bet mēs zinām tikai a. Un kā tam mums tikt apakaļ pie x, un kā mēs to varam izdarīt, ir šos abus skaitļus izdalīt ar to skaitli, ko mēs piereizinājām te pie tā trīnieka. Tā tad ir 2. Un te būs tātad 3 dalīts ar 2, un te būs -2 dalīts ar 2, kas ir vienkārši -1. Un tikai tagad vienādojums
ir atrisināts. Vieglākais veids, kā atrisināt jebkuru eksponentu vienādojumu. Kas ir eksponentu vienādojums? Ir tad, kad x ir kāpinātājā. Un tātad ar eksponentu vienādojumiem mums var būt 3 gadījumi. Paņemam pirmo gadījumu, 3 pakāpē x mīnus 9 ir 0. Ko mēs darām? Tieši tāpat kā lineārā vienādojumā, mēs skaļus nesam uz otru pusi, tā mums paliek tikai x vienā pusē. Mēs paņemam to mīnus 9 un esam uz otru pusi. Un kas notiek, kad mēs pārnesam uz otru pusi, ir mainās zīme. Te bija mīnus, tātad te būs plus, jā, tātad 3x, 3 pakāpē x ir 9. Un ko mēs pamanām, ka 9 var pārrakstīt kā 3 kvadrātā. Un tātad tā kā bāzes šitie trīnieki ir vienādi, tad arī kāpinātājiem jābūt vienādiem. Un mēs iegūstam, ka x ir 2. Otrajā gadījumā mēs darām tieši to pašu. Paņemam mīnus 2, nesam uz otru pusi, zīme mainās, iegūstam, ka 5 pakāpē x ir 2. Bet šoreiz tik smuki nevar pārrakstīt šo te vienādojumu, jo divnieku nevar izteikt kā piecinieka pakāpe. Tāpēc būs jāizmanto logaritmus. Mēs rakstām, ka x ir vienāds ar logaritmus, bet logaritmus ar bāzi 5 no 2. Bet bieži skolāni jauc vietām šos divus skaļus. Un kā viegli pateikt, ir pēc tā, kā mēs izrunājam. Logaritms ar bāzi 5 no 2. Tātad 5 ir bāze. Un kas vēl ir bāze? Tad, kad mēs kāpinam kaut kādu skaitli, kaut kādā kāpinātājā, tad tas skaitlis, ko mēs kāpinam, ir bāze. Un tad tas ir kāpinātājs. Tātad burtiski ir pateicis, ka bāze ir 5. Tātad to skaitli, kur mēs kāpinam x-ajā pakāpē, mēs rakstam apakšā un to rezultātu, ko mēs vēlamies iegūt, rakstam augšā. Un trešais gadījums, mēs darām tieši to pašu, pārnesam skaitli uz otru pusi un iegūstam, ka 2 pakāpē x ir mīnus 1. Pēc kā mēs uzreiz rakstam tukšas kopas simbolu, jo atrisinājumu nav. Tāpēc, ka kāpinot pozitīvu skaitli, jebkurā pakāpē nevar iegūt negatīvu skaitli. Un eksponentu vienādojums ir atrisināts.